Satraukums, neizpratne un bažas, ko jūlija vidū nakts laikā piedzīvoja madonieši, nu ir kliedētas. Uz satraukuma pilnu zvanu, ka Raiņa ielā pirms vairākiem gadiem iekonservētās katlumājas metāla dūbenis līgojas un var nogāzties, nekavējoties reaģēja valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta, kā arī valsts policijas darbinieki un norobežoja teritoriju, lūdzot iedzīvotājus pārvietot norobežotajā teritorijā esošos auto. Uz 12. Naktī iet gulēt. Dzirdēju, ka policijas signāli, es domāju, nu ko tā jaunatne var trakot. Bija tāda sajūta, ka pa lielo ceļu Raiņa loks, kur ir. Es izgāju uz balkonu, man logi ir uz otru pusi, pagalmu es neredzēju. Paskatos, tur policijas signāli, pa labi, pa kreisi signāli, nu atmetu ar roku un gāju gulēt. Viss. Otrā rītā skatos, ka viss pagalms norobežots. Zvanu mājas vecākajam Pēterim, un viņš izskaidro, ka naktī ir izsaucis visus glābējus. Viņš saka, nu, mums taču skurstens līgojās. Dūmenis tika apsekots un saņemts atzinums, ka tas iedzīvotājiem draudus nerada. Dūmeņa vibrācijas metālam sakarstot izraisījušas karstā gaisa svārstības. Skurstenis pats sev iekustinot un noteikti amplitūdā liekotam šūpoties. Taču dūmeņa pamatne un trīs atsaites, kas ir pamatīgi nostiprinātas, dūmeni stabili noturot vietā, līdz ar to bažām, ka tas varētu nogāzties, neesot pamata. Nē, nekāds biesums nebija. Nebija bail. Tur bija pārspīlēts tā lieta bija. Tas kursnes stāvēt vēl tagad 10 gadus stāvēt. Bet nu ir nolemts viņu tomēr demontēt. Nu jā, bet man ir slikti. Man bija orientīrs manai mājai. Orientīrs bija kā pieminekas bija. Skumbi, ka viņi noņemtu kursenī. Lēmums par demontāžu pieņemts ņemot vērā faktu, ka šobrīd tas savas funkcijas vairs nepilda, ēka tiek izmantota vien kā noliktava. Negaisa laikā šis skurstenis iekustējās un sāka kustēties, kas radīja bažas iedzīvotājiem par to, ka viņš ir nedrošs un var uzgāzties virsū daudzdzīvokļu māju vai kādām automašīnām. Izvērtējot, izskatot šo situāciju, ņemot vērā to, ka šeit šis skurstenis nav vajadzīgs, vairs, jo šī katlumāja tāpat vairs nekad dzīvē nebūs kā katlumāja, varbūt nemaz tik bīstams viņš šobrīd nav priekš iedzīvotājiem, bet jebkurā momentā viņš tāpatās būtu jādemontē un noteikti vēlāk demontēt, ka viņš vēl pastāvētu parūsē, tad būtu grūtāk nekā šodien. Kā skaidro Guntis Ķeveris, demontāžas darbu uzsākšana uzreiz pēc lēmuma pieņemšanas kavējusi speciālās tehnikas piesaistes nepieciešamība. Šī specifiskā tehnika, kas ir pieprasīta šobrīd uz būvniecību ļoti, un šobrīd jā, mēs esam dabūši šo tehniku un nocelsim šo skursteni nost, un cilvēki varēs dzīvot tālāk bez rūpēm, bez uztraukuma. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV no Madonas.